savā starpā sacentīsies Lielvārda Fatpipe un kurš Ekovaldis komanda no Liepājas. Toms Akmeņa lauks spēlē šajā topscorer kreklā. Pirmais tāds bīstamais moments. Bumiņa atstāja laukumu. Tā atdota Liepājas vienībai. Jansons uz priekšu ātri saspēli netrāpa pa bumbiņu vārtu priekšā Ričards Dēvids, bet tur kā otrais vilnis nāk tieši Ingars Jansons un Ingars Jansons meta precīzi un spēles 7. Minūtē atklāja mača rezultātu. Partijā bumbiņu tūtāns, Mihailovskis lieliska pozīcija, bet fantastiski vārtos ir darbojās Edgars Rimarenko, tiesa ne līdz galam. Nu, bija jau neutralizējis šo epizodu Edgars Rimarenko. Skaistā lēcienā viņš spēja atvairīt Mihailovska metienu. Labi, priekšu laužās Žukels. Jonikāns metiens. Gandrīz vēl vienreiz identiska situācija. Rimarenko jau atvaira metienu, bet bumbiņu nenofiksē. Siliņš uz noteikumu pārkām robežu spēlē, atkal viltīgi iespēle vārtu priekšā. Devīts, labi pārēji, Freimans. Un bumbiņu vārtos, nu skaisti izspēlēta epizode, iesaistoties visam pieciniekam. Un no vārtu priekšķiet tas atkal bija Ingars Jansons, kurš ievirzīja bumbiņu vārtos. Rāda mums Tomu Akmeņu lauku. Šit, kad Toms izdarīja piespēli uz vārtu priekša. Akmeņlauks iet uz mētienu, labs mētiens, bet no arī Salcevičs lieliski darbojās vārtos. Un tagad 3-1 pretuzbrukums mainiekiem un netrāpu vārtos ar Alps Jonikāns. Vai teiks kļūdās piespēlē, Klamers īsti netiek pie mums, bet Ivo Popovs un arī Ivo metu garām vārtiem. Vēlākā liela vārda ir nostājusies vairākumu izspēlē. Lovska metiens, acī bumbiņu vārtu priekšā Edgars Rimarenko un komandas top skorers Juris Sandis Jēgers raida bumbiņu vārtos un panāk izlīdzinājumu 2-2. Nu, tas, kas neizdevās viesiem, to pietiekam pārliecinoši izdara mainīgi, realizējot skaitlisko vairākumu. Pagaidām tas rezultātu nedod, nu vēl pēdējās sekundes vairākumā var rāt kaut ko mēģināt izspēlēt. Un no ļoti asa lēņķa Mihails Kostus jau uzgūsta vārtus. Skaitliskais vairākums praktiski bija beidzies, bet Maikls Nazāros vēl laukumā nebija devies. Un Mihails Kostus jau praktiski no nulas lēņķa pārspēja Jāni Salceviču. Upils Dumbiņu, Jansons. Labi piespēlē Akmeņa laukam tālāk Dēvids un Jānis Salcevičs labi spēlē vārtos. Siliņš atgūst bumbiņu, 3-2 pretrukums Klamers un piespēlē Griezītim netrāpa bumbiņu. Jaunais Gustavs Griezītis, bet izšķirošā trešā trešdaļa ir sākusies. Mainiekiem pirms tās vienu vārdu deficīts un atceramies, ka Mainiekiem pārasti trešie periodi ir neveiksmīgi, bet te jau pēc 13 spēlētām sekundēm izcilu precīzes metiens padodās Sandim Mihailovskim, kurš piedalījies visos trijos komandas gūtajos vārtos. Mēģināt spēlēt plēpim, tas neizdodas un jau pretpuskums un mainiekiem laba saspēle Markus Nazārs un tukšiem vārtiem garām aizmeti Juris Sandis Jēgers izcila epizode, lai mainieki pirmoreiz spēlē izdirzītos vadībā. Šoreiz neizdodās jaunajiem Jēgeram tik pie vārtu gūmu, bet kas neizdodās Jēgeram, tas padodās Markusam Nazārovam. Vēl viens lielisks metiens zemi vārtu pārlikņa un Lielvārda Fatpipe pirmoreiz šodien ir vadībā. Markus Nazārovs ļoti apņēmīgi sākuši spēles izšķirošo periodu mainieki ar diviem ļoti skaistiem un galvenais rezultatīviem metieniem. Kalā ātra pārēja mainiekiem. Žukels un Giņko jau bija gatavs izdarīt metienu. Patraucē Griezīts. Jādodas vien no kartām galvām uz maiņu, bet te vēl viena laba epizode. Gandrīz savos vārtos bumbiņu jāraida Ošervits.
Neiziet Blumfeldu piespēli līdz Uldim, ne līdz Rūdim Žukelim. Nu jau Sīliņš laba pozīcija, labs metiens. Laba pāreja. Akmeņlauks un piespēli un fantastiski nospēlē Jānis Salcevičs. Klamers centrā aktīvi spēlē. Freimans piespēle sako tieši Klameram un bumbiņā nav vārtos. Jau priecājās daži liepājnieki, bet tiesnesis pārliecinoši rāda, ka vārtu gums nav bijis. Pieprasa bumbiņu liepājnieki, tiesneši nepiekrīta viņiem. Un pēdējās sekundes un lielvārdu Fatfight izcīna vēl vienu uzvaru šajā sezonā par Turšeko Valis. Ja Liepājā viņa triumfēja rezultātu 5-4, tad savā laukumā ir pārāk ar 4-3.